tas ir ļoti interesants objekts. Nunāks Barona kapenes. Dubļainis sveiciens atkal visiem no Tebras upes krastiem un pavisam īsi par jaunāko, ko es varu pastāstīt par Tebras ekspedīciju, kur gaidām 3. aprīlī. Tātad ir mums tapis skaists maršrutiņš standarta mašīnā, kuras, kā zināms, brauks visas vienā grupā ar dažām bezceļu odziņām un arī tīri labiem apskates objektiem. Savukārt sagatavotajiem auto turpinājās kārtīgu bezceļu posmu izpēte, arī koku atzāģēšana skritušo. Un tātad, kā jau bija domāts, būs dažādas grūtības pakāpes tātad bezceļa posmi. Tad ir arī uzmērīta skaista leģenda 40 km garumā. Nu, pa tādiem lauku ceļiem, bet nu, pa skaistajiem Durbes, Vecpils, Kalvenes pagastiem. Un tātad Rijāles svētdienā daudziem jau ļoti labi zināmajā boju karjerā. Tātad Triāla karaļa nosaukuma izcīņa. Tā kā visi gaidīti Tebrā 3. un 4. aprīlī.